Pēc spēles ar RFS 0-7 zaudējums FC Jelgava komandai. Galvenais treneris Valerijs Recko. Lūdzu, Valerij, tavs komentārs par spēli. Nu, pa lielam ļoti sāpīgs zaudējums, ja, 0-7, bez variantiem, ja, nu, kā pamācība šita spēle mums. Ja, laikam pēc šitiem divam spēlēm iepriekšējām, nu, drusciņ kaut kur tāds vieglais atslabinājums atnāca, ja. Un par to mums arī sodīja, ja. Visu, par ko brīdināju komandu, ja. Atros vārtus nedrīkst ielaist, ja, zaudētas bumbas laukuma vidu, ja, nu, pa lielam viss arī piepildījies. Ja, nu, un grūti pēc tam kaut ko, nu, taisīt kaut kādu pretestību, kad tev pretinieks, nu, pa lielam galvu pārī, kādas lēmumu pieņemšanā ātrāks, ja, ar bumbu ātrāks, tad grūti pat emocijas atrast, ja tu tur, es nezinu, cik 10 minūtes laikam es tur trīs golus ielaidām, ja, sākam kaut kur tam. Grūti atrast kaut kādas rezervi, vienīgais, ko pēc šitas spēles var pateikt, nu, pēc iespējas ātrāk, nu, izdarīt, protams, secinājums, bet pēc iespējas ātrāk aizmirst, ja, un jau pārslēgties uz nākošo spēli, kas mums ir kausa spēlē, ja. Tā kā, tā. Ja būtu vēlreiz jāspēlē par RFS vai tīri taktiski, cik zemu sēsties, kā spēlēt, vai kaut ko varētu citu, vai tas ir kaut kāds, nu, maksimums realitāte? Nu, es saku, nu, salīdzinot ar iepriekšējiem spēlēm, bretiņi, nu, nu, daudz viņi stipraki izskatījies. Nu, tā, nezinu, kāpēc, tāpēc, ka mēģinājām spēlēt, nu, tāpat it kā. Vai nu laukums bija varbūt atraks, ja, nekā tur iepriekšējā spēlē pie mums, kad mēs tur kaut ko paspējām pārvietoties, ja. Bet te, nu, vienkārši, ja. Tīpaši aizsardzības darbības, nu, bija lielas problēmas. Ja. Bet maini taktiski, nu, es uzskatu, ka taktiski nevajadzēja, tāpēc, ka, nu, it kā iepriekšējā spēlē, nu, var ar pozitīvo atzīmēt, ja. 1-2, iesitam pirmie vārti, nu, es uzskatīju, ka, nu, mainīt palielam neko nevajadzēja. Ja, bet pēc tam, kad pirmie, otrie, trešie, nu, es jau saku domāt, lai kaut mēs tur 10 nedabūtu, ja, bet dabūjam 7. Ja, tāpēc arī pamainīju schēmu, izvietojam un nolaidžam vienu spēlētāju, nomainījam arī Šicikovu, ja, tā kā, nu, bet arī, nu, palielam arī tas mums nepalīdzēja. 7 vienalga, nu, tas ir ļoti daudz, jā. Šicikovs tad tīri taktiski? Nu, jā, jā, protams, nu, viņš nav malējis tāds pussargs, jā, kurš tur kaut ko tur cīnīsies vai pieslēgsies pa malu tur uzbrukumos, jā, tīri taktiski, jā. Nu, šādos mačos svarīgi tie pirmie vārti, vai var uzreiz pateikt, vai Hadada nenospēlē ar Paniču? Vai vēl jāskatās video. Tā, pirmais, nu, tur, jā, tā pirmais, tas, kad Šicikovu jāapspēlē. Kad Emersons apspēlē. Jā, nē, nu, tur ne tikai viņš, tur, es saku, es paskatījos tos vārtus, un tur kādi trīs cilvēki skatījās, kas tur notiek, kā cilvēks ieskrien soda laukumu, un tur blakus, es saku, tur tāpat varēja arī citam spēlētājiem atdot to piespēlē. Tur trīs brīvi spēlētāji bija. Ne. Viktors Moros pēc 7-0 pret Jelgavu, treneri, tavs komentārs. Labvakar. It kā no malas varbūt likas, ka bija viegla spēle, bet arī čaļiem pateicu pēc spēles, ka tas ir iespējams tikai, ja mēs rādām šādu sniegumu, kuru parādījām šodien. Tāpēc paldies viņiem šodien. Tiešām ļoti nopietni redzējām, čaļi ir noskaņoti un parādīja visas savas kvalitātes. Tas iepriecināja, un tāpēc arī rezultāts ir šāds. Laikam jau nojota, par ko galvenais jautājums par Savaļnieku Emersonu, vai tas bija piesardzība vai kaut kas nopietnis? Es vēl nezinu, pajauta dakteriem, bet Roberts nevarēja turpināt spēli. Nezinām, cik tas ir nopietni, redzēsim tikai rīt. Bet Emersonam arī bija problēma, un nav tā, ka negribējām riskēt, bet arī negribējām, lai
lai kļūtu vēl sliktāk. Tāpēc šādu lēmumu mēs pieņemam. Nezinu, jau rezultāts laikam 3-0 bija un nebija jēgas turpināt un mocīt viņu šādā situācijā. Ja pareizi saprotu, savienīgs bez kontakta, kaut kur pie ceļgala turējās, Emersona epizode neredzēja, varbūt arī var pateikt, kā viņš guva savainā. Es arī neredzēju, bet tur bija kaut kāds kontakts un mugura viņam sāp pēc tās situācijas. Nu, skatīsimies, kas notika Robertam. Jā, kaut kas ir ar muskuļi, bet nelikas, ka tas ir plīsums vai kaut kas, bet redzēsim. Par spēli 7-0, bet pretinieks sāka spēli ar tādu pašu formāciju, ar kādu spēli Larne. Vai par to domāji, vai tas palīdz kā treniņš, vai tu domā, ka būs tik atšķirīgs pretestības līmenis, ka tam nav nekādas jēgas? Es domāju, es zināju par to, ka līdzīga formācija būs, bet spēles stils tomēr ir drusku citādāks. Kaut gan es arī neredzēju nevienu spēli Larne, bet runājot ar mūsu treneru analītiķi, es drusku saku saprastu stilu un sapratu, ka tā spēles stils komandam ir atšķirīgs. Kaut formācija ir līdzīga, bet kaut kur, jā, protams, mēs nevaru teikt, ka mēs praktizējam, bet dažas situācijas mēs rīkosimies varbūt kaut kā līdzīgi. Bet man vispirms jāpaskatās, jāizanalizē pretinieku, lai tā galīgi saprastu un patrenētu to. Ondo nebija tik daudz darba, bet viens supersējis pirmajā puslaikā. Vai tas atvieglo lēmumu pirms spēles pret Larne? Varbūt tas, kas bija acimredzams, jā, bija tikai viens saves, bet bija ļoti daudz citu epizodu, par kuram mēs runējam, kurus mēs gribam redzēt, un mēs arī to redzējam šodien, un arī spēlē, kad viņš spēlē pirmajā līga, tas bija redzams, un tas, protams, mums tā priecē, jo mēs gribam, lai mūsu vārtsargs daudz vairāk palīdzētu arī laukumā, un to viņš var dot. Par vārtsarga pozīciju, par četriem aizsargiem, ja visi veseli, par balsta zonu, laikam maz jautājumu, visi zina, kur ir tie līderi šo sezonu laikā un kuri varētu spēlēt pret Larne. Par uzbrukumu četrnieku šodien gan uz maiņu uznāca Lemaiņš, govārtus un labi parādīja sevi gan Ķigurs pamatsastāvā, arī citā pozīcijā, bet vienalga spēlē spilgti. Visi, principā, uzbrukuma grupas spēlētājs ir labi apliecināja, vai tas ir tās patīkamās galvas sāpes, un vai tev būs daudz jādomā izvēloties tieši uzbrukuma grupas spēlētājs, kā viņus salikt, kurus izvēlēties? Nu, varu tā teikt, ka es jau izvēlējos. Es jau zinu, jā, viss būs kārtībā, es sapratu šo sākuma sastāvu, kurš spēles, jo nebūs daudz laika patrenēt, un dažas situācijas es gribēju redzēt un arī ieplānot laiku, kuru viņi spēlēs tieši šodien, domājot par arī par nākamo spēlē. Īpaši, kad viss gāja pēc rezultāta labi.